Čau, Armand! Klausies, kārtējo reizi esmu domājis, ko varētu darīt, tad, kad nedrīkst neko darīt. Laiks ir labs, tātad tas nozīmē, ka ūdenī līst arī vairs nav jēgas, jo ūdens jau ir silts. Bet es domāju, katrs var atrast kādu būvlaukumu, vienkārši bišķiņu izdomas, un tad jau arī kaut ko var sadomāt, ne? Ko? Šoreiz sportošana būvlaukuma stilā. Nu ko, pirmais, ko mēs darīsim, tā būs barjeru liekšana. Prātīgi, jo barjeras jau ir maziņas, viņas ka krīt. Šitā 20 kg kritīs, nu tad nebūs forši. Nākamais – šķērīt izklupienu ar padonu virs galvas. Tātad ir labs variants arī, ka lietus līst. Galvenais turēt līdzsvaru, muguru taisni. Kā treneris saka, jā, muguru taisni. Jo šī gadījumā, ja jūs neturēsiet taisni muguru, padons jums vienkārši izkritīs no rokas. Nu, protams, arī rokām jābūt nofiksētām. Kas jau noguris? Es noguris? Nekad! Nākamais vingrinājums varētu būt padona spiešana virs galvas, bet lai būtu sarežģītāk un mazliet grūtāk, tad padons būs vertikālā stāvoklī. Tātad arī kaut kas savādāks, nekā parasti zālē spiežos. Mums vēl jātur līdzsvars, ja kādam ir par vieglu, tad padonam augšā var uzlikt kādu akmentiņu. Tātad padonu var spiest, bet viņu arī var turēt virs galvas. Agnete, tas tev nav stāvēt vienkārši plankā uz paklāju ņērt. Mums ir vēl viens jauns objekts – betona klucītes. Pats galvenais ir šeit turēt muguru. Lai mugura nav kuprī, un ievēzējam, un metam pāri sev. Metam sev pāri galvai. Šo vingrājumu var veikt dažādos variantos. Gan mest pāri galvai, gan mest augstumā. Tikai aizmukt vajag palaicīgi. Šī gadījumā mēs metam augšā. Tātad ļoti vienkārši tēma. Celtniecības laukums. Betona bluķis, metam gaisā, metam tālumā, neaizmirstam turēt muguru, un darbs sākās ar kājām. Nu, ko es pateikšu? Galvenais ir turēt acis vaļā, ieslēgt izdomu. Ja jūs esat celtniecības laukumā ar čaļiem, nu tad principā var arī izmantot šādu laternu un taisīt ar viņu pietupienus. Protams, būs sagatavošanās darbi un ir vajadzīgi vismaz kādi divi palīgi, tāpēc, ka šī truba nu svēr diezgan daudz, es viens pats gribēju pacelt, bet vairs nav tas spēks un vairs nav tas raivis, kurš varētu pacelt viens pats tādu trubu, tā kā turam distanci 2+2, neaizmirstam mazgāt rokas un sargi! Suņi! Suņi! Divi!